Re, viss ēters ir te! Nu, nedaudz tagad mākslā sektors rīta panorāmā. Sāksim ar tādu multimediālu savijumu, kur vairākas mākslas satiekas. Piņģerots, adatas, diegu spoles gali, dzīperi, stikla pērlīšu spēle. Aptumšotajā istabā maza lampiņa izgaismo galdu. Radio klusināts skan Hendelis, Bachs, Mocarts. Ir nakts stunda. Edītas Pauls Vigneris rokas darina vainagu. Viena no 75 koronetēm. Tā muzikālo stāstu ekspozīcija apraksta Nora Ikstena. Koronetes pirmā skaņojuma Latvijas radio kora, aktrises Gunas Zariņas un mūziķu izpildījumā piedzīvos rīt, 28. aprīlī, mūzikas namā Daile. Bet vairāk pastāstīs Ilze Strenga. Impuls radīt muzikālu stāstu ekspozīciju Koronetes Latvijas radio kora mākslinieckiem vadītājiem Sigvardam Kļavam bija tekstilmākslinieces Edītas Pauls Vigneris Vaina. Vai kā rakstniece Nora Ikstentos nosauca Koronetes. Man tā doma šoreiz bija tā, kad nevis mūzika kā tāda pašvērtība, un tad gaismas un bildītes kaut kā tā noformē to mūzikā. Un skatāmies uz šo brīnumu, šo cepurītu, šo koronetu, un mēģinam ilustrēt, mēģinam kaut kā palīdzēt, lai viņš iemirdzās mūsu acu priekšā šie miljons skaistie sīkumi. Es esmu skaistākā par visu, kas zemes virs un zemes ellē. Spīgava nojauša. Dzīvot būs grūtāk kā tēlot. Nori patiesībā centās darīt to pašu, ko komponisti. Arī aprakstīt ar vārdu Edītas kroņu pērlītes. Četri komponisti Mārtiņš Brauns, Valds Pūts, Edgars Mākens un Jakabs Nīmans radīja 16 muzikālus stāstus, iedvesmojoties no mākslinieces krašņajām galvasrotām – koronetēm. Tām doti vārdi – ziemeļmēta, jūza augstība, spīgala, zaļactiņa, rasa, arī sirdspuķīte un neaizmirsti mani. Fantāzija jāraisa ir katru dienu īstenībā, bet šis ir izaicinājums ārpus komforta zonas, korim bez teksta rakstīt nav viegli, ja tas nav darīts ikdienā. Un šis žanrs man ir mazliet neparasts, un es par koru domāju kā par instrumentiem, un tas ir izaicinājums arī interpretējot. Tā ir viena ārkārtīgi gaiša un skaista lieta, ka Mārtiņš paspēja uzrakstīt šīs vokalīs savā valodā rakstītas dziesmas, jo Mārtiņš uzrakstīja dziesmas šīm koronetēm savā valodā. Lai Edītas Pauls Vigneris darbi paliktu mūžībai, fotomākslinieks Valds Ošiņš koronetes fotografēja, izceļot vissīkākās detaļas un filigrānu nustrādātos darbus. Tapa grāmata. Mūzikas namā Daila varēs aplūkot darbus ne tikai uz skatuves, bet arī fotogrāfiju izstādē. Es viņus pirmo reizi redzēju arī tajā bibliotekas atklāšanas izstādē, kas bija arī pirmā, kur viņi tika atrādīti. Toreiz likās, ka būtu svarīgi, ka tas nepazūd, jo tā izstāde uz brīdi ir, un pēc tam nekas nepaliek pāri, un taču cita, ka vajadzētu tomēr to kaut kā iemūžināt. Koronetes pirmā skaņojuma piedzīvos 28. aprīļa vakarā mūzikas namā Daila. Ilze Strenga, Andris Sarma, Norbuns Čirksta, Latvijas televīzija.